Kā laiši sestdienu vakaros atskatāmies uz tām liecībām, ko glabā Panorāmas arhīvi. Šokar par to, ka Latvija balso par iestāšanos Eiropas Savienībā, lietuvieši nopērk Latvijas krājbanku, savukārt krasta apsardze izglābj zviedru jūras braucēju. Par šiem un citiem pagātnes notikumiem vairāk Gunārs Tūzis. 1995. gadā ministra prezidents Māris Gailis pārbauda, kā norit Skrundas lokatora ēkas nojaukšana un kur Kuldīgas rajons liks naudu, ko Krievija vēl maksās par zemes īri. Viss Kuldīgas rajons papildus saņem apmēram 5 miljonus dolārus gadā. Tos maksā Latvijai Krievija par zemes izmantošanu strādājošam lokatoram. Pēc 1998. gada šo naudu Kuldīga vairāk nesaņems. Krievijas maksāto naudu sadala speciāla valdības komisija, kuru vada Kuldīgas rajona pašvaldības priekšsēdētājs. Viņi paši atbildēs par to, kas te notiks, un ja viņi noēdīs, nezinu, kārumos, vitamīnos vien, tad tas būs ārkārtīgi bēdīgi, bet Kalviņkungs ir pieredzējis vadītājs, un neapšaubām, ka tie plāni, kur šobrīd tiek realizēti, sākti jau tiek realizēti, tie ir pareizi plāni. Ir jāsakārto infrastruktūra, ceļi, jāpabeidz Kuldīgas slimnīca. 2003. Gadā Latvija balso par iestāšanos Eiropas Savienībā. Es balsoju par Latviju Eiropā. Visa pasaule jau nav nekad perfekta un nebūs. Ne jau, ka Eiropas Unija, es esmu to uzsvērus un atkārtos, tā nav leiputrīte. Tur nebūs, ka cepti sivēni lido pa gaisu un ar dakšņām iedurtām iekšā, un mēs tikai tur sēdēsim un viss mums piemesīs uz paplātes klāt. Mums būs ļoti jāstrādā, lai būtu konkurētspējīgi, lai mēs izmantotu to, ko mums piedāvā. 2005. Gadā Latvijas krājbanku nopērk Lietuvas Snoras banka. Derījums summa netiek nosaukta, bet bankas vadība labprātāk runā par nākotnes plāniem. Mums tas nozīmē to, ka ir prognozējams akcionārs, kurš ir ieinteresēts bankas attīstībā, turklāt ilgtermiņa attīstībā, kuram ir labi izpratni par tīklu bankas, universālas tīklu bankas tirgu. Un vēlam šo tirgu attīstīt. Bližaišie plāni. Pirmais solis būs bankas pamatkapitāla palielināšana, jo uzskatām, krājbankas darbībai tirgu jākļūst intensīvākai. Gribam pilnvērtīgāk apkalpot fiziskās personas un koncentrēties uz mazā un vidējā biznesa apkalpošanu. Lietuvas Snoras banku kontrolē Krievijas Konversbanka, kur ar šo soli turpina plānus paplašināt darbību Baltijas valstīs un iespējams tālāk Eiropas Savienībā. 2004. Gadā Saeimas deputāti, diskutējot par daudz stingrākiem smēķēšanas noteikumiem, laiks padomājuši par sevi. Pirms ieteikuma aizliegt smēķēt darba vietās un iestāžu durvi priekšā, deputāti ierīkojuši īpaši smēķētavu Saeimas telpās. Smēķētava valsts budžetam izmaksājis 12 tūkstoši latu, tikpat cik liels ir Cesvaines gada sociālais budžets, ko pilsēta izmaksā pabalstos saviem iedzīvotājiem. 2002. Gadā Latvijas krasta apsardze izglābj zviedru jūrnieku. Netālu no Stokholmas ostas Zviedrijas pilsonis Hans Rodžers Ekstroms nolēma izmēģināt savu nesen nopirkto 6 metrus garo koka zvejas tipa laivu, kad nolēmis nedaudz pagulēt. Kad pamodies, viss apkārt bija redzama jūra. Turklāt laivai atklāts bojājums, kā rezultātā, kad arī nācies pavadīt 20 dienas atklātā jūrā. Šobrīd ceļotājs ir tikai nedaudz novārdzis. Es jūtos ļoti laimīgs, ilgojos pēc ēdiena, jo neesmu ēdis 9 dienas. Vienīgi suņu varība bija nedaudz palikusi, ļoti slāps, jo dzēri jūras ūdeni. Jūras braucējs uzsvēra, ka nemirkli nav šaubies par izglābšanos, jo jūras braucēja viens otru nepamet. Gunārs Dūzis, Latvijas televīzija.